Labdien, godātie kolēģi, un paldies. Vispirms jāsaka Saeimas priekšsēdētājai, ministriem, tiem, kas sagatavoja šodien gan ziņojumu par ekonomiku, gan arī stabilitātes ziņojumu. Un paldies, ka mums izdevās arī vienoties, ka šādas debates mēs Saeimā uzsākam, jo runas par ekonomiku un to, kā mums attīstīt mūsu valsts ekonomiku, ir bijušas daudz un dažādas. Bet šī būtu tāda pirmā iespēja arī Saeimas līmenī uzsākt šādu debati, un es ceru, ka mēs arī varam turpināt diskusijas gan frakcijās, gan arī kopā ar sabiedrību, ar ekonomistiem, ar dažādiem ekspertiem, lai mēs saprastu, kas tad ir tās lietas, ko mēs vēlamies patiešām izdarīt, un kas ir tas, kas mums traucē. Jo mēs ļoti labi, protams, viens otru kritizēt, norādīt, kas mums neizdodas, bet pārāk maz mēs runājam par to, kas mums ir jāizdara, lai mums izdotos. Un šodien arī šeit stāvot un apliecinot solidaritāti ar Ukraini, jo šodien ir starptautiskā Višivankas diena, un Ukraiņa svin tādā veidā savus svētkus, mēs, kā latvieši, arī apliecinam, ka mēs ļoti labi apzināmies, cik grūti ir būt tādai valstī, kur patstāvīgi un pastāvīgi vēlas dzīvot un saņemt draudus no savām kaimiņu valstīm. Tā ir cita ekonomika, tā ir cita politika un tā ir cita veida sabiedriskā dzīve, ja tu nemitīgi cīnies ar ienaidnieku, kas cenšas ietekmēt tavu cilvēku prātus, kas dažādā veidā veids dažādas propagandas vēstījumus, un tā ir pavisam cita ekonomika, kāda tā iespējams ir rietumvalstīs. Tāpēc mums ir jāsaprot, ka bez drošības, bez tā, ka mums Latvijā vispār ir cilvēki, kas šeit vēlas dzīvot, nebūs iespējams attīstīt arī mūsu ekonomiku. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka mēs rūpējamies par saviem cilvēkiem un rūpējamies par tiem, kas mīl Latviju un vēlas Latvijā dzīvot. Tāpēc arī šodien es apliecinu savu solidaritāti arī šādā izskatā. Mēs esam kopā ar Ukrainu, mēs esam tāda pati valsts, kas labi apzinās, ko nozīmē izkļūt no Krievijas nagiem, ko nozīmē atgūt savu neatkarību, cīnīties par savu valodu un cīnīties par to, lai tavi cilvēki var dzīvot brīvā un neatkarīgā valstī. Runājot par ekonomiku, es neatkārtošu savu kolēģi jau nosauktos ciparus un skaitļus, bet vēlos varbūt sākt ar tādu simbolisku žestu. Mēs bieži sev salīdzinām, Igaunijā gan ir labāk, ne Lietuvā ir vēl labāk, bet tur Stokholmā vēl labāk. Man liekas, šis Kais Kallases Igaunijas premjeras vēstījums, ko viņi saka, Igaunijā visu laiku es dzirdu, latvieši visu dara pareizi, bet tu nepareizi. Tas klasiski parāda, ka mēs vienmēr kā cilvēki salīdzinamies ar kaimiņiem, jo tā ir mūsu vēlme konkurēt. Konkurēt dažādu valstu starpā, konkurēt uzņēmumu starpā, konkurēt partiju starpā. Bet, manuprāt, runājot par ekonomiku, mums ir jābūt stipri vienotiem, un mums ir jāspēj vienoties, kas ir tās lietas, lai Latvijā ekonomika attīstītos, lai Latvijā uzņēmēji varētu strādāt. Kas tad ir vajadzīgs, lai cilvēks kaut ko darītu? Viņam ir vajadzīga ideja, tad ir vajadzīgs cilvēku resurss, tātad arī finanses, lai viņš to darītu. Viņam ir vajadzīgs kaut kādas telpas, aprīkojums, infrastruktūru, atkarībā no tā, ko viņš vēlas darīt. Un viņam ir vajadzīgs tirgus un laba reklāma. Un ko tad dara valsts? Valsts pati nenodarbojas ar biznesu. Un bieži vien mēs runājam tā, it kā valsts nodarbotos ar biznesu. Nē, valsts nenodarbojas ar biznesu. Valsts ir tā, kurai ir jārada tāda vide, lai uzņēmēji varētu darboties, lai tās radošās idejas, kas ir mūsu uzņēmējiem, lai viņas varētu šeit dzīvot un lai nebūtu tik daudz kontrolētāju uz vienu uzņēmēju, ka jebkuru darbību, ko uzņēmējs pakustinās, 9, 7 vai 17 kontrolētāji uzreiz saka, ka viņš visu dara nepareizi. Tāpēc es arī nākot un piekrītot būt šajā amatā, tiekoties arī ar uzņēmējiem, tirzniecības rūpniecības kamerā, arī viņiem teica, ka, manuprāt, mums jāpanāk, ka mēs ļaujam saviem uzņēmējiem kļūdīties, ka mēs vispār ļaujam cilvēkiem kļūdīties. Jo jebkur sportā, darbā, kā vakar redzējām arī hokeja spēlē, uzvaras nav bez kļūdām. Jo cilvēkus vairāk uzņēmēji, biznesa, sports, jebkurš, ko tu dari, lai kaut ko sasniegtu, orientētu uz rezultātu, ir arī kļūdas, ir pieļaujamās kļūdas. Un mums ir jāpanāk tāda valsts pārvalde, kas ļauj kļūdīties, neapstādinot uzņēmējus no vēlmes darboties.
Tātad, kas tad ir tās galvenās lietas, ko mēs šobrīd arī kā valdība daram? Tas vienkāršās lietas, ko es teicu, kas uzņēmējiem ir vajadzīgs, lai viņš darbotos. Viņam ir vajadzīgs kapitāla tirgus, viņam ir vajadzīgs tātad pieejams finanšu resursus, ko mēs esam izdarījuši. Mēs esam ļoti rūpīgi strādājam šobrīd ar Latvijas banku, ar Finanšu nozares asociāciju, ar mūsu bankām, lai tā vide, kurā uzņēmēji darbotos, būtu elastīgāka, lai tās prasības, kas bija no banku puses uzlikts arī no dažādiem mūsu regulātoriem, būtu daudz atvērtāks uzņēmējiem, lai viņi varētu šeit atvērt kontus, lai viņiem neprasītu tādus dokumentus, kuri, jebkuru uzņēmēji investori vienkārši atbaida. Un ja arī prasa dokumentus un pārbauda, no kurienes viņi nāk, viņiem ir izskaidrot šo nepieciešamību, kas viņiem ir jāiesniedz, kādi dokumenti jāiesniedz, un bankas ir apņēmušās arī šādu listi savās mājas lapās izvietot un arī uzlabot to vidi, lai finanšu resursu piemība būtu labāka. Tā kā mēs strādājam gan ar iespēju pārfinansēties, mēs jau esam fiziskajām personām devuši šādu iespēju, jūs arī esat Saeimā izskatījuši likumus, kas ir saistīti, lai fiziskās personas varētu aiziet no vienas bankas uz citu, bet arī mēs šobrīd strādājam pie uzņēmumiem, lai viņiem būtu tāda iespēja bankas savā starpā Latvijā vairāk konkurēt, lai ātrāk, lētāk un vienkāršāk varētu arī mainīt tātad šo finanšu institūciju, ja viņa nav gan atbilstoša vai nav gan pretimnākoša arī uzņēmējiem tajā jomā, kurā viņš strādā. Tātad, kas ir vēl viena lielā lieta? Ir kapitāla tirgus, mums ir vajadzīgs vairāk investīcijas tieši privātā nauda. Šobrīd ir pilnīgi skaidrs, ka Latvijā tikai ir budžeta nauda vai Eiropas fondu līdzekļiem, kas mums tomēr ir pieejami daudz vairāk nekā daudzām tām valstīm, kas šobrīd cīnās par savu eksistenci, cīnās par savām eiropeiskām vērtībām, nav pieejami. Gruzijai nav pieejama tāda līdzekļa. Arī daudzām valstīm, kuras mēs redzam ziņās ikdienu, kas cīnās pret Krievijas propagandu, nav pieejama tāda Eiropas Savienības fondu līdzekļa, bet mums ir. Un vai mēs viņus apsaimniekojam gudri, vai mēs viņus mērtiecīgi virzam tā, lai sasniegtu labāko rezultātu, es pieļauju, ka nevienmēr. Un tāpēc, lai mēs to darītu labāk, mums ir vajadzīgs arī papildus vēl arī kapitāla tirgus privātā nauda, tā saucamā privātā nauda. Tāpēc mēs esam vienojušies, un man ir liels prieks, ka šajā koalīcijā bija atsaucīgas ausis, lai mēs arī lielos valsts uzņēmumus pamazām virzītu uz kapitāla tirgu. Mums arī Eiropā bija gan asa diskusijas starp Eiropas līderiem, kā attīstīt Eiropai kā tādai kapitāla tirgu. Jo arī Eiropā šobrīd ir ļoti vajadzīga daudz lielāka kapitāla tirgus attīstība, lai lielie uzņēmumi varētu finansēt lielus projektus ne tikai ar Eiropas naudu vai budžeta naudu. Tāpēc jūs redzat šobrīd stāstu ar Air Baltica. Jā, gana izaicinoši. Tur ir risks, bet uzņēmēja darbība nav iespējama bez riska. Un šobrīd nauda maksā dārgi. Un tāpēc es novēlu viņiem visu veiksmi, lai viņiem izdodās. Un lai mēs tiešām varētu ar Baltica aizvirzīt uz IPO procesu. Un pēc tam, jau pēc kāda laika, mēs visi varētu iegādāties publiskajā biržā viņu piedāvātās kapitāla daļas. Kāpēc Latvijai tas ir svarīgi? Mums ir svarīgs ar Baltica, jo viņš nodrošina pašu galveno, kas mums ir, loģistikas ķēdi. Mēs esam šobrīd centrs. Ja mēs kaut kur lidojam vai mēs kaut kur braucam, uzņēmēji saka, viņiem ir, braucot uz Igāniju vai Tallinu, jāiegriežās Rīgā, jo mūsu Rīgas lidosta ir tas centrālais punkts, caur kuru visi lidojumi Baltijas valstīs notiek. Un nu jau arī mēs konkurējam arī ar mūsu skandināviem. Tā kā skaidrs, ka mums ir vajadzīgi ļoti svarīgi šajā kapitāla tirgu un konkurencē arī šāda aviokompānija. Mums ir vajadzīgs vairāk lielās aviokompānijas un mums ir vajadzīgs vēl lielāka konkurence arī valsts kapitāla sabiedrībās. Kāpēc mūsu kaimiņiem veicās? Viņi ir ļāvuši savām valsts kapitāla sabiedrībām konkurēt, izejot ārā no savas valsts, tātad konkurējot eksporta tirgos. Viņi pelna uz mūsu rēķina, mūsu Latvijas Energo pelna arī uz Lietuvas rēķina. Vai tas ir slikti? Uzņēmējdarbībā viens no galvenajiem principiem ir pelnīt. Tāpēc mums ir jāļauj tiem uzņēmumiem, kuriem ir galvenais mērķis pelnīt, protams, dodot arī šīs gaidu vēstules no akciju turētāja, tas ir bieži vien valsts, pasakot, kāda ir viņu arī pārējā funkcija, bet mums ir jāļauj viņiem pelnīt. Investīcija piesaist ir vēl viena ļoti liela un svarīga lieta, un šeit jau tika minēts, ka investīcija piesaist un eksporta veicināšanas jomā gan ekonomikas ministrs, gan finanšu ministrs, gan klimata enerģētikas ministrs, kas arī šeit šodien ir klāt, gan pārējie ministri ļoti rūpīgi domā, lai mēs varētu virzīt uz priekšu tiešām domājot par katru projektu, un nevis domājot tikai par ārvalstu investoriem, kas ienāk Latvijā, bet arī par mūsu pašu cilvēkiem, lai viņi varētu labākā veidā konkurēt, lai viņi varētu eksporta tirgus un jomā būt
būt daudz spējīgāk. Tāpēc konkurss par LIA vadītāju ir ļoti svarīgs, bet tas nav tikai jautājums par LIA vadītāju, tas ir jautājums par to, kādā veidā LIA turpmāk strādās, vai viņi strādās uz rezultātu, vai viņi vienkārši procesēs. Es zinu, ka LIA šobrīd ir ļoti daudz viņiem neraksturīgas funkcijas, kā mēs uztvertu LIA. Mēs domājam, ka viņi ir investīciju piesaists aģentūra, bet viņiem ir šo gadu gaitā uzkrājušās milzīgi daudz dažādas funkcijas, kas nav tikai investīciju piesaists. Viņi strādā ar Eiropas fondiem, kas ir ļoti labi, viņi strādā ar turismu, kas ir labi un attīst mūsu ārvalstu filmu industriju, kas ir investoru piesaists. Bet ir noteikti vēl daudz, kas uzlabojums šajā, un mums ir arī plāns, kādā veidā mēs varētu tiešām veicināt, lai to cilvēku darbs, kuri tur strādā, būtu uz rezultātu orientēts, un lai viņi arī par šo rezultātu saņemtu atbilstošu samaksu. Tas ir svarīgi. Mēs tikāmies arī ar uzņēmējiem, arī viņi norādīja, ka šis darbs ir ārkārtīgi svarīgs. LIA spēcīgi darbinieki ir svarīgi, lai arī viņi būtu tie, kas strādā kopā ar mūsu vēstniecībām ārvalstīs, lai viņi ir tā bāze, kas pēc tam veido sasaisti gan ar uzņēmējiem, gan ar vēstniecībām, gan ar mums pašiem valdības pārstāvjiem. Jo jā, mēs esam izveidojuši divas ļoti strateģiski svarīgas tādas, nu, vietas, kur mēs kā politiķi jau lemjam visaugstākajā līmenī, tā ir lielā strateģisko projektu padome, kur mēs skatāmies un ejam cauri lielajiem investīciju projektiem, kas mums nestrādā horizontāli, jo, ja ministrijas saka, manā jomā viss ir labi, tad bieži vien horizontāli kaut kas nestrādā. Un tas ir tas, ko mēs daram, tādā veidā risinot, dodot uzdevumus, skatoties paši, ejot cauri vairākiem jautājumiem, kāpēc šajā konkrētā gadījumā investors nevarēja ienākt Latvijā, kas viņam trūkst. Trūkst iespējams kaut kādas finansu iespējas, vai nav skaidrības, kādā veidā viņš varēs infrastruktūru attīstīt, vai nav skaidrs, kādā veidā darba spēku piesaistīt. Tā kā tie ir jautājumi, kur tāda skaidra ceļakarte ir jāizveido, mēs pie tā strādājam. Man ir tiešām liels prieks arī par to, kādā veidā šobrīd ekonomikas ministrs redz to, ka ir nevis vienkārši jādod tikai uzdevumu, bet pašam jāiesaistās projektu un darba vadīšanā. Jā, tas prasa daudz enerģijas. Es arī tā daru. Jā, reizēm mani var redzēt noguruši, bet man šķiet, ka ja šis laiks mums kā valdībā ir dots, tad mēs izdarām visu to, ko mēs varam. Būs lietas, ko es nevarēšu, būs lietas, ko mani ministri nevarēs izdarīt, bet būs ļoti daudz, ko mēs varēsim izdarīt, strādājot kopā ar ierēdniecību, strādājot kopā ar uzņēmējiem, strādājot kopā ar ekspertiem un ieklausoties viņos, un arī jūsos vēlos ieklausīties. Tāpēc mēs vēlējāmies šeit debates. Nevis viens otru vienkārši kritizēt, bet viens otrā ieklausīties un tad vienoties. Ko tad mēs darām? Kādā veidā mēs varam dubultot līdz 2035. Gadam mūsu IKP? Tas ir šis mērķis, ko mēs esam nosprauduši. Jā, ambiciozs, bet mēs to varam. Es redzu, ka tad, kad mēs kopā sanākam un vienojamies par šo zaļo koridoru investīcijām, investori saka, jā, mēs labāk investējam pie jums. Tātad, Ministru kabineta komitejā jau no iepriekšējās valdības palika šis formāts, ka ministri tiekās un runā par politiku, par politiskiem jautājumiem, uzliek lielās politiskās aktivitātes, uzliek tās lietas, kas ir prioritāri sasniedzams. Šajā jomā mēs jau esam definējuši, ka arī uzņēmējdarbības vide ir ļoti svarīga. Tātad, kā es teicu, uzņēmējiem svarīga ideja, tad neapdzēst viņu šo radošo ideju, un tur ir svarīga, protams, kvalitatīva izglītība, gudri cilvēki, kas domā par STEM, kuriem attīstās loģiskā domāšana, veseli cilvēki, viņiem ir svarīga tātad arī šī vide, telpas, atmosfēra, kurā mēs viņiem ļaujam strādāt. Tāpēc šie administratīvā resursa samazināšanas pasākumi ir ļoti svarīgi, un nevis vienkārši ar vienu rezolūciju, jā, arī tāda bija pēc uzņēmēja prasības. Es jau pašā sākumā lūdzu izvērtēt ministrijas, vai mēs nevarētu atbildēt uz iesniegumiem nevis 30 dienu laikā, bet 10 darba dienu laikā. Vēl izaicinošāk noteikti būtu arī pieņemt to likumā, bet šobrīd jau top likums, un drīz jūs to saņemsiet Saeimā. Un tas ir tāds maziņš solis, bet 20 dienas ir ļoti liela atšķirība tajā, kā šobrīd notiek lietas. Mēs digitāli atbildam viens otram e-pastos un sazinamies dažādos ātros digitālos veidos, bet ja uzņēmējiem ir jāgaida mēnesi uz institūcijas vēstuli, tas ir ilgi. Protams, administratīvais process ir vēl viena lieta, pie kura varētu arī nākotnē strādāt, tādā veidā to arī pātrinot, jo mēs, kā Baltijas valsts, mēs kā Latvija konkurējam. Mēs konkurējam ar Eiropu. Un mūsu konkurences plus ir tas, ka mēs esam mazi, mēs ātri varam saorganizēties, un tas digitālais, nezinu, kā lai pasaka, drives, ja tā varētu teikt, tas ir tas, kā mūs visi redz Eiropā.
mēs esam digitāli. Tas, ka mēs varam parakstīt dokumentus telefonā, ministru kabinets visu savu sēdi var telefonā redzēt un parakstīt dokumentus, tas ir ļoti daudzās Eiropas valstīs vēl ļoti tāls sasniedzams mērķis. Tātad vide. Uzņēmējdarbības vide būvniecībā un arī drīzumā jūs saņemsiet, es nezinu, vai līdz rudens sesijā vai rudens sesijā diezgan lielu pakotni, apmēram 60 normatīvi akti, kas ir jāuzlabo, kam mēs esam secinājuši, lai uzņēmēji varētu ātri, vienkārši un daudz lētāk būvēt, attīstīt savus inovatīvos projektus. Lai nebūtu jāiet no vienas būvvaldes, pēc tam jāiet vēl uz zemes grāmatu, mēs esam samazinājuši tātad šo resursu tēriņu tur. Kā mums ies dzīvē, redzēsim, es domāju, diskusijas saimā arī parādīs, ka ļoti daudzi nav interesēti, lai tas notiktu ātri. Jo jā, gadu gaidā ir izstrādājušies kaut kādas dažādas stereotipi, izstrādājušās ceļakartas, kādā veidā cilvēki pieraduši strādāt, un kāds jau pelna arī pa ceļam uz to, lai tas uzņēmējs attīstītos. Bet mēs uzlikām skaidru mērķi. Nevis vienkārši, lai process būtu skaists, bet lai uzņēmējs, ja viņš iet šajā procesā, lai mēs līdz galam redzētu, kā sasniegt rezultātu, ka tā būve tur top, un ka to būvi viņš var uzbūvēt salīdzinoši īsā laikā ar skaidriem nosacījumiem. Es ļoti ceru, ka jūs arī saimā pieņemsiet visu šo pakotni, jo uzņēmēji to ļoti, ļoti gaida. Lauksaimniecībā, lauksaimnieku protesti tieši tas pats, dažādas fotogrāfijas, kas jāsniedz, jā, bieži vien tās ir arī Eiropas prasības, arī Eiropā, mēs runājam par to, kādā veidā samazināt šo birokrātu, jo Eiropa ir sapratusi, ka pārāk daudz birokrātisko procesu palēlina mūsu konkrētu spēju arī ar mūsu kaimiņiem, tiem pašiem transatlantiskajiem partneriem. Valsts pakalpojumu jomā arī esam vienojušies, ka valstī skaidri jānodefinē, kādus pakalpojumus valsts dod un kādā veidā šo pakalpojumu kvalitāti mēs varam mērīt. Jo bieži vien mēs vienkārši izpildam nosacījumu, ka mēs atbilstam, bet tas jau nav tas, kas ir vajadzīgs uzņēmējiem. Uzņēmējiem ir skaidri vajadzīgs, kādu pakalpojumu es varu saņemt. Un mums mainoties digitāli, pārējot uz šo mākslīgo intelektu, protams, arī valsts pārvaldē ir jāmainās līdzi. Tātad nodokļu vienkāršošana noteikti ir vēl viena tēma. Jūs viena daļa no jums noteikti gaida arī izmaiņas šajā ziņā. Bet viens, ko es noteikti prasīšu un rīt arī tikšos atkārtot ar valsts ieņēmumu dienesta direktori, ir nodokļu vienkāršošana. Cilvēkiem ir jāspēj nodokļus samaksāt vienkārši un saprotami. Jo bieži vien mēs patērējam ļoti lielu resursu, neviens īsti nevar saprast, kā tad ir jāmaksā nodokļi. Runājot arī ar uzņēmumiem, viņi saka, ka netik daudz pat nodokļu sloks, jo mēs konkurējam ar Skandināviju, mūsu nodokļu režīms ir daudz labvēlīgāks nekā tas ir tur. Bet tieši nodokļu neskaidrā samaksāšanas schēma un šie sarežģītie procesi ir tas, kas bieži vien kavē uzņēmējs pat vispār no nodokļu maksāšanas. Tā kā nodokļu samaksāšanas vienkāršošana un viens solis jau mums ir nodokļu vienkāršošana, mums šobrīd ir pieejami konti, kur vienkāršotā režīmā var samaksāt nodokli. Iesim vēl uz nākamajiem risinājumiem, kādā veidā cilvēki uzņēmēji, kas tikko sāk uzņēmēt darbību, daudz vienkāršotākā un atvieglotākā veidā var samaksāt nodokļus. Cilvēka kapitāls produktivitāte un konkurētspēja, protams, tā ir viena liela lieta, kur mēs vēl strādājam pie cilvēka kapitāla, bet jau šobrīd ir skaidrs, ka iepriekšējā arī valdības laikā un iepriekšējās ekonomikas ministras valdības laikā uzsāktā cilvēka kapitāla padome, ir jaudīga vieta, kurā var nospraust mērķus, kādā veidā gan mēs panākam, ka cilvēki mūža izglītībā iegūst jaunas prasmes, ka viņi kļūst produktīvāki, ka viņi iemācās tās prasmes, kuras iespējams viņiem nepietika, un ka mēs pārkvalificējam tos cilvēkus, kuriem ir šobrīd ļoti zema kvalifikācija, un viņi nevar nopelnīt gana labi. Nevis tāpēc, ka nav darba, bet tāpēc, ka viņiem ir pārāk zema kvalifikācija. Un mēs, kā valsts, mēs esam gatavi maksāt, mēs esam to nodefinējuši, maksāt par tādām profesijām, ieguldīt tur mūža izglītībā, kas valstī tautsainīcībā dot atdevi. Ja cilvēki vēlas hobi izglītību, par to valsts vairs nemaksās. Cilvēki var ar dažādiem hobijiem nodarboties, bet mēs skaidri definējam mērķi, tā ir produktivitāte, tas ir mākslīgais intelekts, Un tās ir lietas, kas digitalizē dažādus procesus, lai cilvēki varētu arī vairāk nopelnīt un paši radīt darba vietas. Budžeta veidošana un valsts pārvaldes darba efektivizācija. Budžeta veidošanā mēs esam vienojušies, ka jaunums un viens no tādiem piemēriem šobrīd jau ir veselības ministrijas daļai pārēji uz rezultātu orientētu budžeta veidošanu. Kā tas notiek? Mēs definējam mērķi, tātad viens no mērķiem primārā veselība. Viens no mērķiem
samazināt zāļu cenas. Viens no mērķiem ātrāk samazināt tātad rindas. Un tikai tad mēs iedodam naudu, ka mēs skaidri redzam, kā šis mērķis tiks sasniegts. Un es domāju, ka tas ir mūsu nākotnes izaicinājums visu budžeta procesu šādā veidā veidot. Jā, tas prasīs ļoti lielu kvalifikāciju no valsts pārvaldes, savādāku domāšanu, un tam būs vajadzīgs laiks. To nevar izdarīt vienā dienā, bet to var izdarīt. Ja nodefinē mērķus, un mēs ļoti labi redzam, ka tas strādā, Mēs redzam, ka arī iekšlietu ministrija daļai ir pārgājusi uz šādu veidu budžeta veidošanu, bet tur vēl ir diezgan liels darbs priekšā, arī, protams, strādājot kopā ar Saeimu, kad jūs pieņemsiet budžetu, savādāk skatīties uz budžeta procesu, uz visām budžeta bāzēm, pārskatot tās un veidojot uz rezultātu orientētu budžetu. Un ja kādas lietas neizdodas, tad tās lietas mums ir jāpārskata un jāmeklē procesā jautājums, kāpēc mums viņas neizdodas un varbūt mums viņas ir jādara pavisam savādāk. Tātad, Ierēdniecības un konkurences veicināšanas ziņā mēs arī esam vienojušies, ka mums ir vajadzīgi speciālisti, kas, pieņemsim, valsts ilgspējā, lielo valsts kapitāla sabiedrību pārvaldē varētu ienākt no Eiropas Savienības valstīm. Mums ir vajadzīgi kvalificētāki, konkurētspējīgāki speciālisti, kas var iedot arī tādu jaunu dvesmu un tādas zināšanas, kādas, diemžēl, Latvijai vēl 34 gadu laikā kopš neatkarības nav. Tāpēc mēs varam konkurēt ar citiem tirgiem, piesaistot speciālistu no Eiropas Savienības valstīm, kur šādi speciālisti ir. Es domāju, ka mēs esam Eiropas Savienības valodās runājoša valsts, un mums ir labi piemēri, kur arī mūsu augstskolās strādā speciālisti no ārvalstīm, un tie rezultāti tiešām ir labi. Miksējot kopā to ar mūsu cilvēkiem, mēs varam panākt ļoti labu rezultātu un kļūt konkurēt spējīgāki. Tātad, runājot vēl par, varbūt tāds vēl viens piemērs Rīga, Mums ir ļoti svarīga mūsu reģiona attīstība. Mums ir jāiegulda mūsu reģiona attīstībā, un kā jau iepriekš minēja gan finanšu ministrs, gan ekonomikas ministrs, mums ir dažādas iespējas reģioniem attīstīties, ir mazās programmas, Altum šobrīd izsniedz kredītus, mazos kredītus, jo bankas to nedara, lai reģiona tādā veidā dabūtu finansēm varētu attīstīties. Un mēs to darīsim vēl un vēl, jo mēs redzam, ka tas labi strādā, šādas programmas ir vajadzīgas reģioniem, Un tas veicina arī ekonomiku un uzņēmējdarbību reģionos. Bet Rīgai nav jākonkurē ar Jelgavu vai Liepāju. Rīgai jākonkurē ir ar Tallinu, Viļņu un Stokholmu. Un es aicinātu uz Rīgu skatīties tieši tā. Rīgai nav jākonkurē ar reģioniem. Rīgai ir jākonkurē ar šīm lielajām pilsētām. Un tāpēc ir svarīgi, lai par Rīgas metropolu mēs panāktu jaunu veidu vienošanos, lai Rīgas metropola tiešām būtu tā, kas dod resursu, kas dod šo asins pieplūdumu arī mūsu reģioniem. Tāpēc es domāju, ka ir ļoti svarīgi, kā mēs turpinām to darbu, kas ir uzsākts. Es pasakos arī opozīcijas deputātiem par godīgu kritiku un aicinu šodien neaizrauties ar politiskām vienu otru apliešanu ar dubļiem, bet es tiešām aicinu diskutēt par mūsu valsti, par to, ko mēs varam izdarīt labāk. Netērēt laiku, mums viņa nav daudz. Mums ir svarīgi attīstīt mūsu militāro industriju. Man ir izdevies kopā ar pārējiem Eiropas kolēģiem pievērst Eiropas investīciju bankas vadītājs tādu vēlmi mainīt viņu politiku. Un viņi šobrīd ir teikuši, ka jā, viņi maina savu politiku un Eiropas investīciju banka turpmāk arī finansēs tātad duālas nozīmes preces, kas ir iespējams izmantot arī militārajā un aizsardzības jomā. Un mums tas ir ļoti svarīgi. Un mēs prasīsim vēl daudz jaunas lietas, lai mēs kļūtu konkurētspējīgāki. Lai mēs rastu jaunas idejas, jaunus veidus, kā arī mūsu lauksaimnieki var konkurēt ar Eiropas lauksaimniekiem. Tāpēc es esmu arī priecīgi par šo Eiropas komisijas priekšlikumu importam no Krievijas un Baltkrievijas tieši lauksaimniecības produktiem uzlikt augstas cenas. Un tas ir tieši mūsu Latvijas panākums, jo mēs bijām pirmie, kas to prasīja, un jā, mūsos šobrīd ieklausās. Baltijas valstīm šobrīd ir unikāla iespēja, pateicoties arī mūsu iepriekšējiem līderiem, mūsu tiem cilvēkiem, kas bija skaļi, kas iepriekš brīdināja par Krieviju, un arī šobrīd mēs esam gana augsti novērtēti par mūsu arī īpašo dienestu, spēju analizēt situāciju un dot arī citām Eiropas valstīm informāciju, kādu viņi nespēja savākt, jo viņiem nav šo zināšanu. Tāpēc es vēlreiz vēlos pateikt lielu paldies visiem, arī uzņēmējiem, par to, ka viņi ir gatavi nākt, strādāt, ieklausīties,
Man nav bail no darba, man ir bail no cilvēkiem, kas savas linkuma pēc ir gatavi nogalināt jebkuru jaunu ideju. Tāpēc es saku lielu paldies šodien visiem, kas ir gatavi iesaistīties šajās debatēs. Paldies ikvienam, kas Latvijas attīstībā, Latvijas politikā ar savu roku vēlas atstāt labu mantojumu, kas domā par mūsu bērniem un kas domā par to, ka Latvija patiesībā ir laba valsts, kurā dzīvot, jo mēs esam spējuši nostāvēt ar taisnu mugurkaulu pretī tādām lielvarām kā Krievija un Baltkrievija. Un mēs esam spējuši uzbūvēt neatkarīgu valsti. Mēs esam Eiropas Savienības valsti 20 gadus, mēs esam NATO valsts 20 gadus. Un daudzi, kuri nav, mūs ar skaudību novēro un prasa mums padomu. Tāpēc tā vietā, lai kaisītu sev pelnus uz galvas, pateiksim sev, ka mēs esam gana daudz darījuši un gana daudz upurus nesuši, lai ar taisnu muguru šobrīd varētu teikt, Latvija ir un būs izdevusies valsts.